Re, viss ēters ir te! Iepretim Krievijas vēstniecībai Rīgā šodien notika pikets Krievu balss par embargo. Piketētāji pieprasīja Krievijas noziedzīgā kara izbeigšanu Ukrainā, pilnu Krievijas naftas un dabasgāzes embargo Eiropā, kā arī modernu un spēcīgu ieroču piegādu Ukrainai. Turpinam ar Līcīti. Kamēr Krievija atzīmē Krievijas dienu, Rīgā pie Krievijas vēstniecības pulcējās cilvēki, pieprasot izbeigt noziedzīgo karu Ukrainā. Piketa laikā notika pieslēgšanās vēl 30 citām Eiropas pilsētām, kurās notika līdzīga mītiņa, kuras cilvēks skandēja rokas nos no Ukrainas. Ruki proč at Ukraina. Globālās akcijas dalībnieki uzstājās par brīvu un demokrātisku Krieviju, par mierīgu un brīvu Ukrainu, par Eiropu, kas atbrīvot no diktatūras ietekmes. Krievijas pilsoni un vietējie Latvijas krievi un krievodīgie cilvēki iestājās pret diktatūru, pret putinismu un pret postošo agresīvo karu, kas šobrīd notiek Ukraina. Un kā galvenais, kas vainīgs ir tieši Putins un Krievijas Kremļa režīms. Cilvēki ir atnākuši šeit arī, lai nosūdītu Krievijas agresiju Ukrainā un pieprasītu izbeigt kara darbību. Un arī es pievienojos, kaut gan es neesmu krievvalodīgais iedzīvotājs, bet esmu arī šeit atnācis paust savu atbalstu, izteikt savu viedokli pret Krievijas agresiju Ukrainā. Vairums sanākušu uzsverk ar krievvalodīgie, tāpēc vēlas, lai Krievijā sadzird krievu balsi. Atnācu, lai izrādītu savu solidaritāti. Šis karš mūs spēcīgi moka. Šis kauns un sāpes ir par mums pašiem, par mūsu bērniem, par Ukrainu. To ir ļoti grūti pārdzīvot. Atnācu, lai protestētu pret kāru, ko sāka Putins. Vēlos atbalstīt Ukraiņus, kur cīnās par savu dzimteni. Ir neizturami vienkārši klusēt. Mēs ar vīru aizbraucām prom no Krievijas uz šejieni pie meitas. Mēs nezinām, kas mūs sagaida, bet es zinu skaidri, ka mēs katru sekundi vēlam uzvaru Ukrainai. Piketā Rīgā piedalījās ap 60 protestētājiem. Madar Līcīte, Olavs Peršvits, Latvijas televīzija.